Apvienības sieva križdējus un dziedājumu izrādes satikt pamatā lietuviešu tradicionālajie dziedājumi sūtētienas. Saskaņotā izpildījumā vairākas dziedātājas vienlaicīgi veido atšķirīgas melodijas dažādos skaņu augstumos. Izrādē atlasītas vairākas melodijas, kuras aranžējas komponists Jēkabs Nīmanis. Melodiskie paņēmieni tiek pārnest arī uz deju, sutartinizējot valsi, salsu, dāņčus. Mēs laikam kādu laiku strādājam ar mazliet tradicionāliem materiāliem, domājot, kā viņi varētu būt derīgi, vai, ja viņi tik ilgu laiku ir izturējuši praksē, kā viņi varētu būt derīgi arī laikmetīgajā kultūrā mums, kā māksliniekiem un mums, kā cilvēkiem. Izrāda attīstīt iedvesmojoties no Mārtiņa Boiko disertācijas Lietuviešu sutartines un to Baltijas konteksti. Lai labāk izprastu to, kā teorijā aplūkotās tēmas parādās dejā, mākslinieki uzrunājuši etnomuzikoloģis, kuras piedalās arī izrādē. Tas ir tāds īstenībā pasaulē unikāls stils, kas ir raksturīgs tikai lietuviešiem, un ar to viņi ļoti arī lepojās un izceļās. Izaicinājums tiešām ir šis intervāls, kas ir ļoti tuvs toņa ziņā, un viņi ir salīdzinoši grūti noturēt. Tas izklausās tā, it kā katra meitene dziedātu savu dziesmu, savu melodiju, savā ritmā un ar saviem vārdiem, bet tomēr ļoti saskaņoti un papildinot viena otru. Mēs sapratām, ka viens dejot ritmā, otrs dejot ritmā divbalsīgi. Tas ir kaut kas, kas ir kļuvis par atavismu mākslas izglītībā. Un tas parasti, Ieva saka, ja tu atrodi kaut ko, kas ko neviens nelieto, tad nu, tā ir raķeta. Tas ir tas, kas mums ir jādara. Tas ir tas, kas mums ir jāmācās, jo neviens to vairs nedara. Mīlestība, klātesamība un ritms. Ļoti interesanti pieredzēt jā, to, kā satiekās tāds vienkāršs koncepts, it kā satiekās daudzās sfērās, gan telpā, gan dejā, gan mūzikā. Jā. Tas bija ļoti interesants piedzīvājums, es vēl esmu, kā var redzēt, diezgan iekšā. Tas bija tāds kopolā ieslēgts brīnums – skaņa. Un tas bija tik interesanti redzēt, ka skaņu var parādīt kustībā. Un tas, kas vēl bija brīnišķīgi, mēs visi bijām nevis tādi pasīvie vērotāji, mēs ievijāmies iekšā tajā kopējā noskaņā, tajā kopējā vēstījumā. Izrādi vēroja un zvejnieca un Raimonds Rumba, Latvijas televīzija.